Meži aizņem vairāk kā pusi mūsu valsts teritorijas, tādēļ meža saimniecības un kokapstrādes tradīcijas Latvijā ir ļoti attīstītas. Uzņēmums Piebalgs ir viens no mūsu vērtīgām materiāla apstrādātājiem un virzītājiem. Te top žāvēti, aivelēti zāģmateriāli, kā arī virpoti un mizoti mietiņi. Uzņēmums šajā vietā jau ir radies padomlaikos, 50-60 gados. Sijā Piebalgas kā tāds tika nodibināts pirms 20 gadiem. Vairāk nekā 20 gadiem šajā vietā, bet zaļiešanas tradīcijas tā kā jau ir ļoti senas no padomu laikiem jau. Uzņēmumu komandu veido aptuveni 70 darbinieku, kuru starpā ir visdažādāko nozaru speciālisti. Ražošanas procesā svarīgs ir tieši komandas darbs un uzņēmuma vadītājs lepojas ar savas komandas kompetenci. Kompānijas vadītājs Edvards Ivanovs atzīst, ka lielākā burvība strādājot kokapstrādes nozarē ir patīkamais koknes aromāts, kas sajūtams jau ieejot ražošanas telpās. Mans personīgais gandarījums, kad strādājam ar tīrām kvalitatīvām izaivielām, arī mūsu uzņēmumam ir FSC sertifikāts, kurš atbalsta draudzīgu mežsaimniecību. Mūsu darbošanās arī norāda uz to, ka mēs strādājam vidē draudzīgi.